ir 28. jūlijs. Jūlijs ir vasaras pilnbrieda mēnesis, kad zemeslode silst priekā un mīlestībā. Cilvēki bauda jūras priekus, peldot kopā ar nāriņām un zivtiņām. Ārā ir tik saulains laiks, ka tikai muļķis neies baudīt saules staru ejakulāciju. Ārā ir tik silti, ka pat bomzes izbaudīs šo laiku. Bet Latvijā ir nedaudz citādāk. Nu kas ir? Tu esi gatavs? Jā. Paliec sveikā, Gintiņ!